es aicinu mākslas vēsturnieci Inesi Siricu ar liecībām par rituālo bēru tekstilu 20. gadsimta 40. gadu beigu līdz 21. gadsimta sākuma etnogrāfiskajās ekspedīcijās. Jo, ja es pareizi saprotu, šīs liecības ļoti brīnišķīgā veidā arī ir papildinājušas šo latviešu tautsdziesmu izdevumu. Paldies par pieteikumu. Jā, es esmu viens no cilvēkiem, kas pēcvārdu ir izlasījis, gatavojoties šim referātam, meklējot atbildes uz saviem jautājumiem. Šo to es atradu, šo to es neatradu. Un tad es jums rādīšu, ko es esmu šajā vasarā izpētījusi, pilnīgi no jauna skatot materiālus un varbūt pat pirmoreiz izskatot vienkopus to visu. Sākšu ar šo attēlu. Auseklis Baušķinieks gadu pēc Latvijas Mākslas akadēmijas glezniecības studiju absolvēšanas 1943. gadā otrajā kopējā latviešu mākslinieku izstādē reprezentēja neierastu tēmu latviešu glezniecībā – apbedīšanu. Glezna zināma no melnbaltām reprodukcijām, apskatos par izstādi presē. Kompozīcijas centrā atveidots brīdis, kad koka zārku, iespējams klātu ar sagu ar smiltīm apber divi kaprači. Viņi visdrīzāk par darbu saņems no apbedītā piederīgajiem bēru cimdus, prievītes vai dvieļus. Varam nojaust, ka zārks kapā laists ar jostām vai no linaustiem dvieļiem. Visdrīzāk no mākslas studiju gadiem Baušķinieks zināja par Gustavo Kurbē 19. gadsimta vidū skandalozo lielformāta gleznu realistiski attēlotā satura dēļ – Bēres Ornānā, kur atveidotas kādas bēres mākslinieka dzimtajā pilsētā. Centrā redzams kaps, sapulcējušies aizgājēja pavadītāji, redzama krusta un zārka nešana. Ieraugāms bāru tekstils, apklātais zārks un tā nešana līdz kapam ar baltiem dvieļiem. Baušķinieks arī gleznojas reāli 40. gadu sākuma cilvēkus, kuri ir skumji klātesoši pie kapa aizrakšanas. Apjautājoties Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolēģiem, izdevās noskaidrot, ka kolekcijā atrodas Baušķinieka 1959. gada glezna ar nosaukumu 1905. gads. Līdzība ar kompozīciju apbedīšana mudina domāt, ka tā ir tā pati glezna, bet ar piegleznotiem nosaukuma saturam atbilstošiem tēliem. Piemērs aicina ņemt vērā arī Latvijas glezniecības sarežģīto 20. gadsimta vēsturi. Baušķinieks gleznā atveidojas vidi un ainavu tipisku Latvijas lauku 20. gadsimta kapsētām. Arī ļaudis tērpušies zemniekiem raksturīgos pašaustu audumu tērpos. Atgriežoties pie 40. gadu sākuma gleznas satura, tā ir vizuāla atblāzma būtiskai latviešu godu tradīcijai, par kuru liecina līdz mūsdienām saglabātais folkloras un 20. gadsimta etnogrāfisko ekspedīciju dokumentārais mantojums. Konferencei veiktā pētījuma mērķis bija izzināt neuzgleznoto, bet gleznā redzamo Latvijas cilvēku iespējamo pieredzi ar bēru tekstilu. Izzināti 20. gadsimta 40. gadu otrās puses līdz 80. gadu beigu Zinātņu akadēmijas etnogrāfisko ekspedīciju materiāli, arī atsevišķi 90. un 21. gadsimta piemēri. Tie ir lauka pieraksti, fotogrāfijas zīmējumi, arī lietu fragmenti. Materiāli mūsdienās atrodas Latvijas Universitātes humanitāro zinātņu fakultātes Latvijas Vēstures institūta etnogrāfisko materiālu krātuvē. Kopā etnogrāfiskās liecības apzinājas 21 speciālists. Apkopojot visus materiālus, kur bija iespējams identificēt bēru tekstilu, šie materiāli ir vizualizēti kartē karto.com, un geolokācija noskaidrota publiski pieejamām vietvārdu datubāzēm. Bēru tekstils pieminēts 135 reizes 47 Latvijas pagastos. Visvairāk liecību ir no Dignājas 16, 13 no Rucavas, 8 no Klintāines, 7 no Kārsavas un Kokneses pagastiem. Aptaujāti 79 teicēji, neieskaitot tos, kuru vārdi nav zināmi. Pārsvarā pierakstītas teicēju sieviešu atmiņas. Teicēju dzimšanas gadi ir no 1860. līdz 1962. gadam. 35 teicēji dzimuši 19. gadsimtā, bet 38 līdz 1940. gadam. Viņu atmiņas atspoguļo lauku teritorijas bēru tekstila lietojuma praksi 19. gadsimta 2. un 20. gadsimta 1. pusē.
arī Pirmo Latvijas republikas periodu un posmu pēc Otrā pasaules kara. Mazāk lasāms par ekspedīciju gados aktuālajām praksēm, un šķiet etnogrāfus vairāk interesējas noskaidrot senākās bēru tradīciju prakses. Izpētot etnogrāfisko ekspedīciju aprakstus, iespējams izdalīt 17 bēru tekstila tipus. Tātad tas ir bēru pūrs, palaks, balts palaks un krāsaina sega, sega zirgam, zirgam un zārkam vai zārkam, villaine, cimdi, zeķes, šalle, dvieļi, jostas, prievītes, uzbante, striķi, karogi un komža. No visiem bēru tekstila tipiem visvairāk pieminēti cimdi 41 reizi, dvieļi 30, jostas 22 reizes, balts palaks kopā ar krāsainu sagu 9 reizes un zirga saga 7 reizes. Teicēji nosaukuši bēru pūru, un te jūs redzat pagastus Rucavas, Piltenes un Pilskalnes pagastos. Kāpēc bēru tekstils ir bijis svarīgs izpētes fenomens man kā mākslas pētniecei un vēsturniecei? Atbildi palīdz noformulēt psihologs Roberts Kastenbaums un viņa publicētās domas grāmatā Nāve, sabiedrība un cilvēka pieredze. Grāmatā kopš 77. gada ir 13 reizes pārizdota, apliecinot sabiedrības interesi par tās saturu. Kastenbaums uzsver, ka visām kultūrām ir bijusi un joprojām pastāv nāves sistēma. Tajā noteiktā sabiedrībā ir pamanāmas simboliski sociāli psiholoģiskas individu attiecības ar mirstību. Nāves sistēma sabiedrībā atklājas cilvēku darbībās, lietās, vietās, rituālos, kas parāda nāves nozīmi. Un liecības par bēru tekstilu latviešu kultūrā norāda uz cilvēka veidotajām attiecībām ar mirstību. Rituālie simboli, par kuriem uzskatāms arī bēru tekstils, teicēju atmiņās atspoguļo viņu pagastā pieredzēto, dzirdēto un atmiņā palikušo sava mūža otrajā pusē. 2011. gadā Pilskalnes pagastā 1925. gadā dzimusi teicēja raksturoja, kas tad ir bēru pūrs. Tajā ietilpa bēru cimdi un dvieļi, katram zārka nesējam bija paredzēts cimdu pāris vai mājās austs linu dvielis. Krusta nesējam pie krusta bija piesiets dūraiņu pāris. Kad lietoja zirga vilktu transportu, tad zirgiem bija īpaši zirga deķi, balta sega ar stūros melniem krustiņiem vai otrādi. Zirgu groži bija speciāli veidoti bēru gadījumam, melnām svītrām vai ornamentiem. Teicēja piebilda, citēju, ka padomju laikos sagas sāka sekt uz zārkiem, citāta beigas. Teicēju sniegtā informācija pētniekiem jāvērtē kritiski, ņemot vērā arī citu teicēju liecības un atmiņu izpētes problemātiku. Individuālā un kolektīvā atmiņa, kas balstīta uz kopīgiem rituāliem un simboliem, stāstiem kādā grupā un kā ir rakstījusi Aleida Asmane, citēju, no individuālajiem pieredzējumiem un atmiņām neved tieši ceļš uz kolektīvo atmiņu, citāta beigas. Atcerēšanās process ir dinamiska darbība un, kā uzsvērusi Asmane, atmiņu un to nesēju muzealizācija un izplatība publikācijās spēj nodrošināt kāda fenomena atcerēšanos. Bēru tekstils jau ir ticis nosaukts 20. gadsimta 20. un 30. gadu Roberta Klaustiņa sakārtojumā izdotajā Latviju tautas daiņās, rakstos par bērēm, jostām, sagām un cimdiem. Pēteris Šmits tekstilu pieminējis kā ziedojumu mājās dziedot pie aiztaisīta zārka, Arvīds Dzērvītis pieminējis kamanu, ratu un zirgu sagas, jostas un prievītes, Grunvalde pieminējis arī cimdu dāvināšanu bērēs. Par 19. un 20. gadsimta mijas un 20. gadsimta sākuma Krustpils novada bēru tradīcijām pēc pieminekļu valdes ekspedīciju materiāliem tapis Kristīnes Pāvuliņas teksts Riharda Zariņa sastādītajos Latviju rakstos. Bēru tekstils pieminēts saistībā ar zirgu un tā pušķošanu, citēju. Mirušais arī pienācīgi jāpavada, jāpušķo zirgi, ar kuriem līķi ved, jāapveltī vedējs un nesēji, citādi tiem atgadīsies kas slikts. Zirgi svīdīs un kājās tiem augs miroņa kauls, vedējiem un nesējiem rokastirps un tā tālāk, citāta beigas. Pāvuliņa rakstījusi, ka pirms mirušā vešanas uz kapiem uz zārka bēru viesi likuši naudu, bet sievietes radinieces cimdus. Tie vēlāk tikuši doti zārka nesējiem, jo, citēju, parasti nes ar cimdiem rokās, citāta beigās. Uzsverts, ka visiem, kuri kaut ko darīja bērēs, pienācās veltes. Kad mirušo vaduši uz kapiem ar zirgiem, tad bijusi tradīcija zirgus apsekt ar baltu palagu un virs tā kādu košu gultas segu. Pāvuliņas aprakstā lasāms par melno krāsu.
Citēju: "Melnā krāsa kā sēru krāsa nav senatnē meklējama, un vēl šais laikos to sēru gadījumos lieto maz un arī tikai inteliģentākie ļaudis. Sievietes tuvinieces arī starp vienkāršākiem apsien bērēs melnu lakatiņu. Senāk tā nebija. Eiropas bēru kultūras pētnieki ir secinājuši, ka melnā krāsa saistībā ar sērošanu ir konstatējama 15. gadsimtā Eiropas galmos. Savukārt tautas slāņos Eiropā un ietērpā tā un tumšie toņi ienāca 19. gadsimta gaitā." Lūkojoties uz latviešu bēru tekstilu, nepieciešams norādīt, ka 19. gadsimtā notika izmaiņas kopējā Eiropas apbedīšanas kultūrā, pakāpeniski pārējot no kristīgās ietekmes uz simboliem uz sekulāro, personīgo, ģimenes vai kopienas veidoto bēru nozīmi. Izvadīšana no baznīcas mācītāja klātbūtnē Eiropā 19. gadsimtā sāka aizstāt ar izvadīšanu no savām mājām uz kapsētu. To var novērot 19. gadsimta Annas Ankeras vai Ērika Teodora Vērenšola gleznās. Latviešu 19. gadsimta un 20. gadsimta sākumā mirušā izvadīšanā nozīmē bija zirga vilktam pajūgam. Bēru tekstils bija reprezentatīva rituāla sastāvdaļa, un 1932. gada Latvijas tautas daiņu 10. sējuma tautas dziesmas par bērēm ievada viņiete ar austu segu apklāts zārks un zirgs ceļā uz kapsētu. Un Pāvuliņas 34. gada rakstam pievienotas divas visdrīzāk pieminekļu valdes ekspedīciju laikā iegūtu fotoattēlu reprodukcijas. Vienā redzami divi mirušā nesēji ar austām prievītēm un dvieļiem izpušķots un jostām izpušķots mirušā vadamais zirgs. Prakse ar sagām apklāt zirgu un zārku 20. gadsimta pirmajā pusē Latvijas teritorijā atspoguļojas Dzērvīša rakstītajā. Citēju: "Mirušo pavadot zirgi, pajūgs, tāpat šķirsts bagātīgi sagoti." Citāta beigas. Reizē citāts parāda, ka zārka apsekšana ar segu nav padomju Latvijas periodā ieviesta, bet senāka prakse. 20. gadsimta 40. līdz 60. gados pierakstītas liecības, ka uz zirga uzklāts balts palaks kopā ar austo segu, uz kuras pārlocīta palaga graznā daļa. Piemēram, 1948. gadā Dignājas pagastā pierakstīts. Te var izlasīt: "Zirgs apklāts, balts palaks, deķis virsū, malas atliektas, lai var redzēt, ka palaks, šķirsts ar apsekts, palaks, deķis, vairāki virsū. To neizmeklē, vai vienādi deķi, ka ir vienādi, liek vienādus, kā kuru grib. Citam izsedz deķīs šķirsta, cits galdautu smuku," un tā tālāk. Un teicēja bija dzimusi 1878. gadā, kas to stāstīja. Dignājas, Slates, Bebrenes pagastos 48. gadā, Neretas pagastā 70. gadā teicējs stāstīja, ka šķirsts apklāts ar baltu palagu un segu, jeb deķi. Zasas pagastā bērēs zirgus esot seguši jau ar melnu deķi. Bet, ja tāds nav bijis, tad ar strīpainu. Bet no otras puses, Zasas pagastā 48. gadā arī apgalvots, ka deķus un palagus zirgam un zārkam vairāk neliekot. Un Nirzas pagastā 48. gadā konstatēta zirga sega, kas lietota vedot mirušo, bet jau 48. gadā ekspedīcijas laikā lietota kā gultas sega. Tā kā notiek arī šāda veida izmaiņas. Un 1960. gadā Sērenes pagastā pierakstīts, ka tāpat kā Sēlpilī un Secē uz kapiem vedot mirušo, zārks un zirgs apklāti ar košām sagām un zem sagām klāts grazns palaks, kura krāšņākā daļa atlocīta. Un ļoti bieži teicēji arī uzsvēruši, ka uz zārka klātās sagas ir tikušas apraktas kopā ar mirušo. Tātad kapsētas ir pilnas ar košām sagām. Pieminēts, ka jaunāks variants esot baltu sagu apšūt ar melnu krustu. Baltausta saga ar melnu krustu pēc Pāvuliņas rakstītā bijusi lietošanā arī 30. gados, un tāds zārga sagas veids parādījies 19. gadsimta beigās. Te jūs varat redzēt piemēru, ka 30. gados esot bijusi tāds zārka saga. Un teicējs Slampes pagastā stāstīja, ka ja nav bijis sagas, tad baltu palagu apšūši ar egļu skujām un ziediem. Etnogrāfe Biruta Zunde 1960. gadā pārzīmējusi šo attēlu pēc 1930. gada piemēra
Tas ir Selpils saimnieka Bēres bēru fotogrāfija. Un te var redzēt, ka palaks un saga ir uzlikts uz zirga un ir rakstīts, citēju, sena paraža ir apsegt zirgu ar segu un zārku, kad ved uz kapiem. Arī vēl tagad, kad mirušo ved ar zirgu uz kapiem, zirgu apklāja ar segu un tāpat arī zārku. Citāta beigas. 1964. gadā Kārsavas pagastā pārfotografētas 63. gada Bēres ziemā. Un redzams, ka uz zirga, kurš ved uz kapiem zārku ar mirušo, uzsegta tumša saga ar košiem ornamentiem. Otaņķu pagastā 80. gadā pārzīmēta zirga bēru saga. Tās kakla daļa veidota puslokā, lai piegulētu zirga augumam. Sagai pa perimetru ir bārkstis un krustam līdzīgs motīvs. Kārsavas, Zvirgzdenes un Mērdzenes pagastos arī uzsvēra, ka uz kapiem vedot zārks un zirgs ir apklāti ar melnu sagu speciāli gatavotu. Pildas pagastā 64. gadā nofotografēta bēru sega un to seguši pie sienas mājās, kur stāvējis zārks. Saga sekta arī uz zārka, kad to veda uz kapsētu. Retos gadījumos ekspedīciju uzrunātie teicēji nosaukuši austo sagu autores, un piemērā pa labi redzama Bārbalas Stročs no Kārsavas 1933. gadā austa bāru saga zirgam. 60. gadu sākumā Šķilbēnu pagastā stāstīts, ka mirušo pēc atmazgāšanas satina palagos un vakaros pie aizgājēja notika dziedāšana. Turpat Šķilbēnu pagastā pierakstīts, ka mirušais ietīts palagā, jo, ja nav bijis apbedījamais ietērps, un tāds arī ir ticis apbedīts. Un par mirušā ietīšanu baltā austā palagā lasāmas liecības arī folkloras materiālos, un te ir piemērs no iepriekšējā referāta, kas pierakstīts latgalē. Tātad dūd momeņa munutīsu, vai tam man daudz vajag divneišu paladzeņu, vīnu bluķa garuneņu. Arvīds Dzērvīte rakstījis, ka jostas bēru godos 20. gadsimta sākumā bagātīgi lietotas reprezentatīviem nolūkiem, braucot uz kapiem. Un ar tām ir ticis rotāts pajūgs, tāds sietas ap kapu vainagiem un krustu. Teicēju pieminētās jostas ir kapā laižamās zārka jostas, kas ir veidotas celu tehnikā, celainis. Un 47. gadā Kaldaburuņas pagastā pierakstītas atmiņas par zārka laišanu kapā ar striķiem. Citēju, zārku senāk ar striķiem laida, tagad ar dvieļiem laiž. Es gribu, lai man ir striķiem laiž. Senāk cilvēki bija tādi paši, es tāpat gribu. Citāta beigas. Zārka laišana kapā ar virvēm vai no zirga noraisītiem grožiem ir bijusi raksturīga 19. gadsimta paņēmiens. Nav skaidrs, vai citējumā teicēja ar striķiem bija domājis austās jostas, jeb tomēr virves. 48. gadā Nirzas pagastā pierakstīts, ka zārks laists kopā ar grožiem. Zirga groži vairāk kārt pieminēti Dignājas, Bērspils un Zasas pagastos. Un 48. gadā Dignājas pagastā konstatēts 19. gadsimta beigās veidota celu josta. Šo jostu ekspedīcijas dalībnieki ieguvuši glabāšanai nākamajām paaudzēm, un to jūs redzat šeit piemērā. Un 52. gadā par bēru jostu Zasas pagastā pierakstītās liecības atklāja, ka josta pārmantota un lietota no paaudzes paaudzē. 53. gadā Raunas pagastā konstatēti 6,35 metri gari bēru groži, un tos ap 36. gadu no lina audusi Marija Majore. Pamats melnā krāsā, raksts sarkans un dzeltens. Vēl 20. gadsimta 60. gadu vidū ekspedīcijās pierakstītas pāris liecības, ka zārks kapā laists ar jostām. Kārsavas pagastā 64. gadā pierakstīts, ka uz kapiem vedot zārks apsegts ar segu un galos apsiets ar jostām. Ar tām arī zārku laiduši kapā, bet jau 70. un 80. gados vairāk nav pierakstītas teicēju atmiņas par kapu jostām, grožiem vai striķiem. Jostas, ja prievītes varēja būt arī veltes bēru godos. Ekspedīcijās fiksēts viens piemērs 30. gados 30. gadu prievītes, kuras kā dāvana par mirušā izvadīšanu uz kapiem Zlēkās ieguvis teicējs vīrs. Kopā ar prievīti dāvināts arī cimdu pāris. 70. gada ekspedīcijā pierakstītas liecības, ka uz krusta varēja būt uzsietas prievītes, un tās bija veltes dobas racējiem.
un vizuālas liecības praksē jostu apsiet ap krustu un to tur atstāt laika zūdībai, redzamas Riharda Zariņa sastādītajos Latviju rakstos ilustrācijā. Dvieļi. Bāru dvieļi ir dvieļi zārka nešanai. Tie bija ceremoniāli un funkcionāli. Ekspedīciju materiālos pieminēti ļoti bieži. Esot bijuši 3 balti dvieļi. 48. gadā teicēja Zases pagastā stāstīja, ka jaunības gados pamanījusi, ka grožus nomainīja dvieļi, un viņa pati izaudusi dvieļus ar melnu krustu galā, melniem burtiem un špici. Slates pagastā pierakstīts, ka dvieļiem galos varēja būt izšūti melni krusti. Dvieļus ar izšūmiem un melnām tamborītēm špicēm 48. gadā pieminējusi teicēja arī Dignājas pagastā, uzsvarot, ka dvieļus aizlien draugs draugam. Tātad tie nav bijuši visās mājās, ar tiem dalījās. Un 60. gadu sākumā pierakstīts, ka zārks no zirga vestā transporta līdz kapavietai parasti nests uz dvieļiem. Nesēji bijuši parasti 6 vīrieši. Teicēju liecībās uzsvērts, ka dvieļi esot gari, austi, ieausti, izšūti vai tamborēti ar melnas krāsas elementiem. Vīpes pagastā 59. gadā konstatēts 1920. gadā Drellijā austu bāru dvielis, to jūs redzat attēlā. Tā vienā pusē ir autores monogramme, abos galos veidotas melni balti tamborētas mežģīnes. Un Koknezes pagastā pieminēts, ka galos varēja būt veidotas arī melnas bārkstis. 61. gadā fiksētajās fotogrāfijās redzami garie linu bāru dvieļi lietošanā. Tā ir izņēmuma fotogrāfija, pārsvarā tādu nav ekspedīciju materiālos. Un vēl 21. gadsimta sākumā, 20. gadsimta vidū dzimušie teicēji Rucavas pagastā atminējās, ka zārku agrāk nesuši ar dvieļiem un ar tiem pašiem dvieļiem laiduši iekšā izraktajā kapā. Ekspedīciju materiālos lasāms par dvieļu dāvināšanu krustanesējiem, un arī 61. gadā Klintains pagastā krustanesējiem uz krusta kā velti par veikto darbu nolikts tieši dvielis. Bārbeles pagastā 71. gadā stāstīts, ka šādas reprezentatīvās veltes jāpasniedz. Zārka nesēji uzliek dvieli kaklā, bet cimdi tiek piešūti pie dvieļi. Un Rucavas pagastā 21. gadsimta sākumā konstatēti bērēs dāvinātie un saglabātie lina dreļa tehnikā austie dvieļi. Adīto cimdu dāvināšana kapa racējiem ir aktuāla vēl mūsdienās. To apliecina Ivara Zviedra 2023. gada dokumentālā filma Kaprači, kur viens kapa racējs stāstīja, ka bērējs mēdz gadīties, ka viņam par kapa rakšanu uzdāvina pašadītos cimdus. 21. gadsimta sākumā ekspedīcijā Rucavas pagastā un Nidas ciemā dokumentēti 60. līdz 70. gados adītie bāru cimdi. Vēl ir bijuši gadījumi 21. gadsimta sākumā, tajā pašā Rucavas pagastā, ka cimdu vietā tiek nolēmts noadīt zeķes, lai būtu citādāk. Un ekspedīciju materiālos cimdu dāvināšana ir atspoguļota patiesi bieži. 40. gados Bebrenes, Nirzas pagastā, 60. gados Kokneses, 70. gados Neretas, Stelpes, Misas, Tārgales, Padures pagastā pierakstīts, ka cimdi uzlikti un vai piesieti ar prievīti pie krusta un nesti līdz kapam. Tad tos paņēmis sev krusta nesējs. 48. gadā Nirzas un Dignājas pagastā pierakstīts, ka zārka nesējiem dāvināti cimdi. Dignājas pagastā cimdi dāvināti dobas racējiem un zvanītājiem. 60. gados vairāk kārt pierakstīts teicēju liecības par teicēju pašdarināto cimdu dāvināšanu kapa racējiem un zārka nesējiem. Un piemērā redzami Zlēku pagastā 1982. gadā fiksēti dubultcimdi. Tos kā dāvana par pavadīšanu bērējs Vendzavas muižā ieguvis 1909. gadā dzimušas teicējas vīrs. Un pa labi redzams 1982. gadā Piltenē ekspedīcijas dalībnieces pēc teicējas nostāstiem veidot zīmējums, kā varēja izskatīties zārka nesējiem pie rokas ar prievieti piesietie cimdi. Tā, un vismazāk liecību ir par reliģisko tekstilu. 1963. gada fotogrāfijā uzņemta katoļu bāru norise Bārspils pusē. Redzams bāru gājiens, to vada 3 komžās tērpti vīrieši. Vidējais nes krustu, bet malējie melnus karogus ar gaišiem krustiem. Fotoattēls atrodas materiālos par padomi Latvijas etnogrāfijā atzīto tēmu jaunās tradīcijas, lai arī fiksēta Romas katoļu baznīcas tradīcija. Komžu pieminējuši nenosaucot vārdā arī 1901. gadā dzimusī teicēja Mērdzenes
ciemā atceroties, ka krusta nesējiem parasti apģērbuši baltus tērpus, un šis arī ir izņēmuma gadījums šajos ekspedīciju materiālos. Un noslēgumā vēlos vērst uzmanību uz bēru tēmu mūsdienu Latvijas mākslā. Nesen galerijā Alma bija skatāma Vika Sekstas fotogrāfiju sērija Bēres Slobodā. Tur varēja redzēt zirga vilktu pajūgu, krusta nesēju, kaparakšanu un citus motīvus, kuri aktuāli arī 21. gadsimtā. Saistībā ar bēru tekstilu māksliniece intervijā apliecināja, ka Slobodā tiekot lietotas bēru segas vēl joprojām, bet fotografētajās bērēs tās nav bijušas. Bēru tekstila dokumentēšana Latvijas kultūras mantojuma kontekstā, kas sākās 20. gadsimta 20. un 30. gados, līdz ar privātu personu interesi par latviešu kultūru, valstiski organizētām pieminekļu valdes ekspedīcijām, izdevumiem par tautas dziesmām un to skaidrojumiem. Padomju Latvijas etnogrāfiskajās ekspedīcijās iespējams konstatēt Latvijas Republikas periodā iesāktās atmiņu fiksēšanas procesa turpinājumu, un skatot šos materiālus jāņem vērā atmiņu izpētes problemātika, saprotot, ka sniegtā informācija ir atblāzma no kādreizējās situācijas. Pētot materiālus, arī apzinājos, ka ir 20. un 30. gadu pieminekļu valdes ekspedīcijas, kuras es pieminu, bet sistemātiski neesmu tām izgājis cauri par šo tēmu, kā arī Latvijas muzeju krājums, kuru izpēti paplašinātu šo stāstījumu. Un visdrīzāk, ja Auseklis Baušķinieks būtu gleznojis apbedīšanas sēriju, tajā parādītos 20. gadsimta 40. gadu sākumā latviešu sabiedrībā pašsaprotamais, pašdarinātais bēru tekstils. Paldies par uzmanību!